Kas niedzu grāmatas beigas Zeme griež zem manām kājām un strādā kā skreitēš Vai pašam gādāt, lai veicas Par spīdi tam, ka gribi telefonu, bet dāvanā beigas Vai kādreiz būs gana labi Man ļoti gribas tagad darīt darbu, bet darbs dara mani Kā lai pacel līmeni, kā pavasara palik paprasī Jau arī zinu, ka tam pamatā ir gada Man vajadzēja sāku vai apkādu, tad lēt un tad dargu Man vajadzēja karjeru, tad bērns un tad cergu Laiks tad, kad nevajag iet par lēnu, tad parādu Ko man darīt, lai es spētu būt tam pāri Vai jau tā man kaut ko vieglāk Daži šiet, ka vien pa apliķi Darbi, kaut ko ceļam tā kā kastas Par spīti evolūcijai mēs ķeram savas sastas Rūpīgi numurējo ķermeņus un pastas Ar panākumiem spēlējam ķerenes kā plātas Visu laiku mērīgi reizu septiņas kā klases Un pavasarī nepamanīt ceriņus un aptas Kas jādara, jādara, vienam celiņus un taks Mums visiem ir uz kaut ko lielas cerības kā raks Man godīgi beidzot pats sanāk laiks vienu reizi Lai bez darba es šovakar paspētā iziet uz veici Bet es iekrītu prosto gultā un aizmieg uzreiz Tāpēc ej, man laikam baig vienu breiku Laiks man garām skrīlē Yeah.